Oh, nun ja. Okay, šī tas kaut kā off guard. Viņš tāds galīgi tad foršiņš tā sāku, Izsit no sliedēm, bišķiņ, ne? Šis pirmais man ir ritīgi izsit no sliedēm. Pagaidi, ka mēs tiksim tālāk. Mani sauc Krivenčī, jūs par mani zinat no podcasta Pēdējā pilīte supergrupas Singpurs, Satīns un šis ir šovs Pāļu bazars. Sadarbībā ar Spirits & Wine. Kas ir Pāļu bazars? Pāļu bazars tas, ko dzen aptuveni 4 no rīta virtuvē, kad jūs cilājat tādas smagas tēmas kā politika, filozofija, reliģija, aktuālai notikumi un viss pārējais, kas nāk pār lūpu tikai pareizajā dvēseles stāvoklī. Tas ir Pāļu bazars. Stipri cilvēki un stipri dzērieni. Ja jūs šo skatāties mūsu YouTube kanālā un joprojām mums nav parādījušies visi iepriekšējie Pāļu bazari, tad mēs lūdzam mazliet pacietības, jo visiem iepriekšējiem Pāļu bazariem šobrīd notiek ļoti komplicēts montāžas process, lai mēs varētu šo te mūsu šovu saglabāt un turpināt jūs priecēt un izklaidēt. Jā. Šis ir Latvijas krūtākais, populārākais, visskatītākais šovs, kas ir eksistējis. Un tāpēc mums ir jāveic pāris mazas minimālas korekcijas, bet tas saturs nekādā veidā nemainīs. Un mēs esam ļoti, ļoti, ļoti pateicīgi par sapratni un atbalstu šajā te grūtajā laikā, kad mums ir nepieciešams tas vairāk. Tāpēc mēs lūdzu ļoti priecāsimies, ja jūs ieliksiet kaut kādu īkšķi un sūtīsiet mums labus novēlējumus, lai mēs ļoti veiksmīgi tiktu šim visam cauri. Un pavisam drīz visas pārējās epizodes atgriezīsies mūsu kanālā. Dāmas un kungi, šodien ar mums Pāļu bazarā ir viens no pēdējā gada populārākajiem, apspriestākajiem un karstākajiem jaunajiem reperiem Latvijā, kurš ar savu albumu A+, tika nominēts Zelta mikrofonu labākajā debijā un labākajā hip-hop albumā. Jūs viņus zinat pēc tādiem hitiem kā Rap spēles terorists, Pirmais līgā, Autopilots un Tev nav vietas šeit un daudziem citiem. Viņš ir daļa no muzikālā ansambļa New Wavy, kā arī zināms ar to, ka viens no pirmajiem Latvijā popularizēja kendamu kultūru kopā ar Ingu Rutuli un pacēl to pilnīgi nacionālā mērogā, kur Latvija ir atzīmēta ar trēknu punktu uz pasaules kendamas kartas. Šodien ar mums ir misters Pirmais līgā, misters zini, ko dara tava meita, tas ir Pruseks. Čau, vecīgi, gang! Beidzot, tu sēž. Beidzot, tu sēž. Mēs nezinu, kā jūties. Kā tu jūties? Tu nezinu, kā tu jūties? Interesanti. Skatoties šiem dzērieniem, viņš tā covidnieku laikā man tā kā sasildes ir mazliet tāds. Tā ir iekšķīga dezinfekcija, tā ir dezinfekcija iekšķīga. Kā tu ir, tu esi ar alkoholu stuvējis jūs? Es tu, protams, bet ne šādā formā. To visi mani cilvēki zina, ka man patīk kost, patīk maukt iekšā, patīk balēties, bet šot nav mans bazars. Šoti nav daudz, jā. Nav bazars. So, šis būs ļoti interesanti, plus te ir Brūnie, kā redzam, tieks arī man zina, Brūnie man arī ir. Traumēts Pruseks muļas 16 gados sadzērās brūnos pa daudz, un tagad man ir permanent damage, manās smadzenēs uz brūnējiem. Un man ir tieši tas pats šņābi. Tikai ar šņābi. Pilnīgi tieši tas pats, bet ar šņābi. Ok, vecīt, jau zini noteikumus. Mēs sāksim ar vājākiem dzērieniem un iesim uz stiprākiem. Dzērieni kļūst stiprāk un tēmas kļūst smagāks, ja? Tēmas būs ļoti smagas. Tēmas būs ļoti smagas, vecīt. Tātoties dzērieniem. Ok, mūsu pirmais dzēriens ir liķiers Fireball Cinnamon, 33 grādi no Kanādas. Šis viskija liķiers ir izgatavots uz kanādiešu viskija bāzes, pievienojot dabiskus kanēļa aromatizētājus. Dzērienam piemīt maigi un patīkam garš ar izteiktiem kanēļa toņiem. Šis ir arī jaunpienācējs mūsu šovā, jo mēs iepriekš Fireball nekad neesam dzēruši. Labi. Šis ir forš. Tas ir tā kā Gucci pipariņš. Šitas logi ir dangerous, manuprāt, jo šis tādiem 15-16 gadniekiem, kā es back then. Nu, šis dodas ar dzert un dzert. Nedzert, bērni, slikti tas ir. Neklausieties Prusa kā jā, un tu, un ja jums nav 18, slēdzis šo te epizodu ārā. Pīsies prom, ja tev nav 18, vien bazar, tā es slikti nevajadzīgi tikai. Prusa, ko darbi šo lockdown periodu? Kā tev iet? Ai, brez, kaut kā tā, viss kaut kā. Es pat nezinu, kā lai saka, kā man iet, ja godīgi lockdownā. Tad, protams, es esmu tā kā uzmetis lūpu uz dzīvi šobrīd. Jo, bret, mēs neesam šo sūdu pelnīšu. Tip, ko es izdarīju, ko tu izdarīji, lai šis notiktu. Man, es pa lielam dzīvē grūzos tikai tad, ja es pats savu vārdu ziepst. So, ja es esmu vainīgs, ka notiek huiņi, nu, tad var grūzīties. Šajā situācijā man tā, jā, es nezinu, kā justies. Sēžu mājās, es since day one, ka pateicu, ka tik karantīns sēdēja mājās, nevis kā dažs labs tur
internetos no mūsu burbuļiem. Tu jau gan var redzēt, ka es redzēju, jā, sākumā es visi. Un es sēdēju mājās, nosēdēju 60 dienas mājās kopā, primāši tur ar veikalu kaut kādām pauzītām. Centos rakstīt, fail. Centos strīmot, LMT internets dirst. So es cenšos keep my sanity. Atrast tāds fan nodarbs, ko darīt. Fan nodarbs? Fan nodarbs! Fuck. Kā tev? Man labi, paldies, vecīt. Es strādāju visu laiku, tā kā, zin kā, muzons man arī baigi labi nerakstāšu tajā periodā, bet, nu, vismaz video projektu, pie kuriem strādāt. Kā tev būs gaidām kaut kāda jauna mūzika? Jo A+ bija diezgan liels, huge success. Un tu nejūti to, ka tev ir kaut kāds spiediens šobrīd atkārtot to? Nē. Es varētu mierīgi, man, ja es negribētu aizīt muzons, varētu uzmest visam, pazust off the radar, not do shit. Šobrīd tā kā ir covidnieks, man nav kreatīvo džūsas un none like that. Es neforsēju, bet tā man bija plānots projekts īstenībā mājā. Jo es pagājušu gadu mājā solīju savu albumu, tad notika one thing led to another. Nācās albumu pārcelt uz septembri. Un es bet tagad izlaist kaut kādu projektu, bet tad es sapratu pats arī, ka, nu, ja nefīlu, es nelaidušu sūdārā, nu, tip. Labi, cilvēkiem dažiem tāpat mans muzons liekas sūdzība, bet paša man, ja es neesmu 110% on it, tad es nemetīšu neko ārā un šobrīd cilvēkšu neradu sevi izbaigu metot muzonu. Bet 2021, cerams, 1. janvārs, big projekts. To es uzreiz varu pateikt. Nākamgad 1. janvārs. 1. janvārs. Neteikšu ar ko kolē projekts, bet tad točni būs. Pa šogad es nevaru teikt, visi dirsā. Jo parasti visi saka, tip, nu jā, tuvākā mēneša laikā tas un tas, bet uzreiz pasaka. 1. janvārs. Jā, tas mums jau ir ar vienu cilvēku plotots out. Es strādāju bišķiņ pie savas lietas. Var pateikt, kur cilvēku? Vai tu negribi atklāt? Varbūt vēlāk. Sahaipo, vēlāk. Labi, sarunāts. Tu esi gatavs iet tālāk? Jē, kas tā cipa brīnuma saka man? Davai. Mūsu otrais dzēriens ir liķieris, akmeņlauzes, ķiršu un ingvera sildošais 38 grādi. Latvijas skābie ķiršu un rīvētā ingvera sakne izturēt uz akmeņlaužu augstvērtīgo graudu destilātu ar dedzinātu ozolu šķilām līdz gatavībai. Destilēts un pildīts Rīgā. Viņš ir sildošs un tā kā pēkšņi mums ir atgriezusies ziema, man mājās nereāli augšs šobrīd. Man arī. Šis jau kļūs vairāk nākmājitāja pa bītu. Bet, nu, ingveru jūt. Daudz cilvēku tajā skaitā es uzskatīju, ka tu biji zelta miķī pelnījis to debijas balvu. Kā tas tev lika justies tajā brīdī, kad nedabūji pofigu, vai tu esi overdēt vai kā? Tagad es esmu overdēt, es biju ļoti īsti pēc zelta miķa overdēt. Bet, nu jā, sāpīgi, nu. Kā, man vienīgais iemesls, ka pa hip-hop balvu es necerēju. Tajā brīdī, kad mēs stāvējām backstage'ā, Zelma dabūja hip-hop un bija tāda zajibis. Jo tur pa lielam jebkurš varēja uzvarēt. Hip-hopā jūs, Krasts, es, Roļiks, Zelma, visi bija pelnījuši pa lielam. Tā lielos vilcienos ņemot to balvu. Bet debijā, nu es huzi, man apis man tā liekas. Es nezinu. Man tīri tas, ka nu jā, tas uzvarētājs projekts nelikās tik pilnvērtīgs. Ja skatās pēc cipariem, es arī esmu daudz augstāk. Es skatās pēc vispārējā, man arī daudz vārdu. Tur es gan negribu vairāk tā kā krīvēni braukt īsti iekšā, ja saka, es par to esmu iekšēji arī dusmais, pohuj. Vienkārši tas, ka debija ir vienreiz, debija ir aizgājis grausim, pohuj, cels albērā. Būs, bre. Kaut to, ka man 40 būs man tā balva. Klausies, kā šobrīd iet ar Kendamu bizīti? Vai visu tā pandēmijas situācija, tas ir to kaut kādā veidā ietekmējis un vai ir atcelta baigi daudz no gaidāmiem pasākumiem? Tādu virsroku visu viņa ēmas Ingu Salonu, jo mums jau tur arī savs bazariņš bija long time ago, tā, kad man vajadzēs fokusēties savām lietām, es fokusēšos savām, es stil spēlēju palīdzu Kendamu un tā tālāk, bet tur vairāk ņemās Ingus. Pa pasākumiem īsti nebija nekas plānots, jo tajā brīdī, kad sākās Covid, mums nekas baigi nebija plānots, jo mēs gaidījām tuvāka vasarnāks. Un tad jau vairāk nebija jēga īsti neko plānot. Nu, tagad Tagad būs pasākums. Kas pa dienu tagad ir? Tagad ir ceturtdiena. Ceturtdiena. Svētdiena. Es netieku, jo mēs daram foršas lietiņas. Bet ir pasākums pirmais, tā kā back from quarantine. Es nezinu, jauns spotiņš veiklum ir veikals, citu vairs nav tur, kur viņš bija. Viņš vairs nav Tallinas 50? Sēd, jā, ārēj pie Tallinas iela, bet nu, tā māja galīgi tur arī garš bazars viss, bet labi, ka tā notika. Tagad mums ir pretī mākslas muzejam tāds pagrabs, nereāli vai bija pagrabs to, kad jādros ciemos. Tā kā ozolam arī pagrabs. Jā, yeah, arī. Tur mēs taisam drēbes, izsūt sūtījums nu, Latvijai, Eiropai, valsts, pasaulē visiem. Ballīti var uztaisīt, pokeri paspēlēt, pokeri galci.
Kāda šobrīd ir tava loma tajā kendama biznesī? Es spēlēju prosti. Tu esi es prosti spēlēju players. Un atbalstu, jā. Tu esi tas, seji. Ingusti seji. Ingusti seji. Ingusti seji. Es esmu otrs seji. Mēs esam divas sejas. Es pusi seji, tad ir Ingusti. Es nezinu kā. Es vienkārši spēlēju. Man patīk kendama. Tā kā visi heiteri sūkāt pim, kam nepatīk kendama. Man tas karantīna arī baigi palīdzēs, jo ka tev ir tā gaļa. Tev ir paļbom karantīnā bijis viens brīdis, ka tev tāds prie. Ko lai es nahuj daru? Un tajā brīdī vienu dienu es paņēmu kendamas, kāds 3 stundas nomētāju. Man bija ahujenais workouts, jo tu visu laiku celīšos. 3 stundas vēlāk es uztaisīju triku. Tur... Ok, tad kur ir jaunais kendama veikals ieplugo to? Adres, precīzi nezinu adres. Ja tas nav uz ielas, tas ir... Bet tas ir... Mākslas muzejs, jaunais, modernais, yeah. Krutais, pāri ielai. Ir tur, vienīgā vērtrumpa, jā, vienīgā vērtrumpa pāri ielai, taisni iekšā pagrabs. Un vai viņš vaļā jau teikt? No svētdienas. No pirmdienas svētdiena ir preview tam visam, iznāk ar Kiwi kolekciju drēbi kopā KKX Kiwi kolekciju. Un tad no pirmdienas sanāk, cik es zinu, jā, viņš vaļā. Tas nozīmē, ka tad, kad jūs jau skaties šo epizodu, mēs nezinām, vai mēs to esam palaiduši svētdienā vai pirmdienā, bet veikals vaļā lūdzējiet iečikot, būs fucking fans. Prusakmot daudz gan arī beigušies, okay. Varu pateikt. Mūsu trešais dzēriens ir tequila! Casamigos Blanca 40 grādi mazulīt no Meksikas. Augstākās klases tequila, kas izgatavot no augstvērtīgas zilās agavas. Tā ir labi sabalansēta garša ar citrusaugļu un vaniļas notīm un arī maigi un patīkam pēcgaršu. Nošķidā tev ir bēli, jā? Nāstī. Es pat tequila... Es pat teiktu personīgi, man šits patika labāk nekā šits. Nopietni? Jā. Tu esi weirdo, man. Okay. Man nepatīk, ar cits alkohols, kas nemiksējot, ir ļoti salds. Ak, ja nav kokča, man nepatīk saldie visādi, kas ir tādi ļoti... Nu, ja tu dzer šotu, tad prasās, vai tev bišķi... Kad tu jūti? Kad tu jūti, ka tieši vai kaut ko. Es tev tev parādīšu trīs bildes, oh, un tu viņām iedos okay. kontekstu. Ok? Ah, ok. Šis nav the worst. Šis ir honeymoon tusiņā. Kas tas bija pa honeymoon tusiņu? Tas te padās blakus bija. Literally, te pat blakus, jā. Tas bija honeymoon, kas bija birthday tusiņš, man tā liekas. Un tur bija jāuzstājās kaut kam, un arī man. Es biju nereāli sagāzējies tajā brīdī. Es arī tur uz tā plunkto, un normāli plīdzi ir ap. Tur krič bija tā dīvaini. Tas sūcis, kā es stāvu tajā bildē, viņš peld. Viņš nav zem. So, tur bija DJ pults, viss tāds sūti, kas peld. Tad pa vidu tev ir 2 metri ūdens, un tad kaut kāds cilvēks tur viens aliņu sipo, tur viens to sipo, un tad mēs repojām kaut ko. Man bija 3 dziesmas, gata bēg, piepisos, man tā liekas arī left. Ui, sāpītes un uzvaras diena. Smulka maska, vēcīt. Smulka maska, šautauts viesītim, šautauts pa visu dripu viesītim. Vienīgais, kas tajā visā bildē nav no viesīši, mans biks. VHS saitīši, tas ir mans zelta mikrofona uzstājiens ar Zelmu. Jā, bļā, par šo es uzpraudu. Šitas man tā kā atsvēra to, kas nedabūt balvu, jo man pat liekas, ka šitas lowkey ir krūtāk nekā dabūt balvu. Fakien, es dailē repoju maskā. What's up with that? Es tev pietaupīju saldo ēdienu beigām. Ah, bļā, dod, es 100%. Man liekas, šitā vai man žetonu vakar? Es žetonu vakar neatradu, bet šitā arī labi. Šitas, ka roči ir pirms prusaks. Pirms Nīderlande, pirms, pirms everything. Un tu vēl arī veči, tu varēji deep dive-ot vairāk. Tā kā tu varēji atrast to reizīt. Šis ir, kad es dabūju iPod. Tas ir fočāts ar iPod, jo varbūt cilvēki atcerās, kad visiem nebija iPhone, un tev bija iPod Touch, kam bija kamera, un tev bija tāds bļapīzēts. Man ir kamera, un es varu klausīties un skatīties no šitās sūdu. Man ir kaut kāda, man liekas, desmitā klasa šajā bildē. Es pat neatceros. Es zinu, kur tas ir pie mana čoma viena. Es atceru, vai. Redz, kas likt. Harši. Man, bet daug tagad tur, es nevilkšu noest, man tur ir labāka frizūra nekā tagad man ir zem cepurs. Tāpēc es esmu cepurē. Es neesmu arī bijis pie frizieru 2 mēnešus. Dažs tā izpirkot. Nu, puhuj, dēļ kā man izskatīties labi. Covidnieks. Covidnieks. Dāca piedos, ka es iztos pēc sūdus, vēl visu čotu. Ok, ejam tālāk. Oi.
Mūsu ceturtais dzēriens ir Portugāles džins Šarīš Blue Magic 40 grādi. Zemeņu un aveņu aromāts. Garšā jūtams kanēls, kardamons, citrons, angelika sakne, ingvers un lakrica. Klitorija ternatī. Tas ir Madeiras augs, kas tieši šim džinam dod zilo krāsu. Un šis džins maina krāsu, ja to sajauc toniku. Mēs to šobrīd dzersim tīrijā, bet tiešām pamēģiniet to sajaukt toniku un spalks ir rozīgs. Mēs to izmēģinājām pirms filmēšanas un tas strādā. Nu jau. Okay, šitas caught me off guard. Viņš tāds galīgi tad forši viņš tā sāku. Izsit no sliedēm bišķiņ, ne? Šitas pirmais man ritīgi izsit no sliedēm. Pagaidi, ka mēs tiksim tālāk. Jau vecīt, tu iespējams biji redzējis ne tā vai ne, ka tagad ir iznācis tas Latvijas mūziķu dramatiskais video klusums. Nē, ne? Actually. Tu nesaskatījos. Bet tu zini, par ko es runāju. Es zinu, ka tāds zini. Kaut kas eksistē. Kur Latvijā vairāk populāri, vispopulārākie patiesībā mūziķi pieprasa valdības atbalstu. Tā kā nu, šajā te visā situācijā. Man likās jocīgi, ka tur ir Busulis, Riva Dons un tā tālāk. Un es neredzēju pilnīgi vienu reperi tajā video. Pilnīgi nevienu. Tur bija tikai vispopulārākie video. Ko tu domā par kaut kādu valdības atbalsta piešķiršanu mūzikas nozarē? Man ir pohoj. Tā kā arī šit. Es nevienā brīdī, kad covidnieks came, nedomāju, ka man valsts maksās par to, kad redz, es tagad nabadiņš nevaru uzstāties. Jo es neesmu ne Busulis, ne Dons. Es laipā reģistrējos veču pirms diviem mēnešiem, burtis nedēļu pēc zelta miķa. Man pateica, prusak, tu dauni, bļa, aiziet to izdari vienreiz. So, es vispār neesmu to pissed off. Es nezinu, kas valdībā ir jādara. Es nesakoju tam, kas notiek valstī, jo tie cilvēki, kas vada valsts, paši nesaprot, kas notiek valstī. So, man pilnīgi pohoja. Tā kā, es par šito negribu komentēt. Dziesmu dovu, tā ir dziesma vai tas ir vidģiks vai kas? Tas ir vidģiks, tev jānoskatās. Bet tur ir dziesma arī. Nu, tur nav īsti dziesma, tur ir vesels prikols to visu video, tev tas vienkārši jānoskatās. Nu, vat kā tu te par to jūties jautājums? Tev liekas, ka valstī vajadzētu maksāt naudu par to, ka jūs nevarat uzstāties? Nē, man personīgi liekas, ka valstī vajadzētu maksāt tiem, kuriem bijis reāls iepisiens, bet tajā pašā laikā, ja tu esi globāls artists, piemēram, kā Busulis, kuram ir Dahuja koncerta Krievijā, ak nē, es tagad nevarēšu dzert 26 eiro vīnu, man vajadzēs dzert 18 eiro vīnu aptuveni, jo mēs zinām, kāda ir honorāra Krievijā uz estrādes skatumiem, un it doesn't make any sense. Tajā pašā laikā, kāpēc valdībai būtu jākompensē prāta vētras atceltie koncerti Krievijā? Kāds saka? Tagad Latvijas valdībā? Jā, it doesn't make sense. Reku, Krievijāni, par to es runāju. It doesn't make sense, tā kā es atvainojos, tas ir bullshit. Nu, ķipa. Es man esmu tikai nebija. Par mūzikas nozaru un par mūzikas kolēģiem, bet man tas neliekas pilnīgi pareizi, kad ir jākompensē koncerti ārpus Latvijas. Nu jā, Latvijā, cik es sapratu, kompensē tos končus, ka tev, piemēram, līgums bijis jau sagatavots, un tagad, kad covidnieks ķēma, tev atcēlās viss, right? Tad tev var kompensēt kaut kādu daļu vai kaut ko no tā koncerta, kur tev actually viss locked in. Bet, bļa, Krievijā. A kā tev liekas? Kā sakars? Prusak, zin kā, šis ir klasisks where is ja moments. Prusak, kā tev liekas? Kā vispār Latvijas valdība tiek galā ar visu to pandēmijas situāciju? Tu tev mī, bļeģ. Ko es zinu? Nē, tu pasaki man. Man bija, es... Kā tev liekas? Es domāju, ka Latvija pirmkārt ir ļoti labi kontrolējuši to visu hujāt. Jo es neuzskatu, ka mums vajag vispār sēdēt šobrīd tik ilgi jau mājās. Kā tā. Kas, nu... Kas tāds ir noticis mūsu platuma grādos tieši Latvijā? Salīdzinot tur ar Itāliju, Ameriku, kur tur vēl viss tādi ir, Spānijā, nekas tāds. Viņi vienkārši pisina mūs ārā, kā es to skatu. Viss pirmkārt, Covids pats par sevi, pisinājums cilvēku. Tas ir kaut kāds pāriesim uz, kā es uzat, World 2.0 huiņu. Kad... O, mēs tiksim līdz konspirācijai. Nē, tas pat nav, tas straight up, manuprāt, ir vienkārši cilvēkus, viņu noņem viņu gārdinost, viņus iebieda. Cilvēks visu, un, protams, kad iebēdētam cilvēkam, tu ganīs jebko iestāstīs, jo viņš tā jau baidās. Uz izmisumu. Uz izmisumu, jā. So, es uzskatu, ka Covid ir kaut kāds, bļaid, 10 gadu, tā ir 10, 15, 20 gadu plāns, kurš vienkārši domāts, lai, bļaid, tie... Lai pataupu šito, pataupīt? Mēs tiksim okay. Līdz viņam pataupu Juicy. Šito, es tad iešu pie Juicy. Nākamā jautājuma. Paldies, mīļie, aizskatri cilvēki.
Paldies! Mums to tikko atnes, jo tas visu laiku bijis saldētvā. Mūsu piektais dzēriens ir viskijs Johnny Walker White Walker. 41,7 grādi no Skotijas. White Walker viskijs vislabāk baudāms augsts. Un tieši tāpēc mums šobrīd brīnišķīgi aizskata ar cilvēku Šatols Hardijam. Atnes mums to no saldētavas. Tas ir Game of Thrones tas dzēriens. Tas ir Game of Thrones, vecīt, tieši tā. Es šito pirmo reizi redzēju, ka mēs pirms gada pisām no Tokijas apakaļ tieši. Mēs bijām kaut kādā Krievijas lidostā or something, un tur šitie bija tieši izmesta milzīgiem banneriem. Game of Thrones! Vecīt, un tagad šito pamēģinās. Tu sajūtīsi karamelizētu cukuru, vaniļas, svaigu sarkno ogu un dārza augļu notis. Un kā jau tu pats pateici, tas radīs pa godu Game of Thrones. Winter is coming, vecīt. Šautās Game of Thrones. Pēdējā sezonā sūkāja pimbi. Bļa, faka brūnais, bro. Prūsa, ka es tevi ienīstu par to, ko tu sev nodarīji 16 gados. Kā mums vēl divi šitie abi ir tādi ļoti tipiski brūnē. Vēl divi brūnē. Viņi ir izteikti brūnē, vecīt. Visi tie, kas rakstīs komentārus. Tā lai kolīņa maška. Nē, visai pohoja. Ai, no pusī. Ai, no bitch, ja. We gonna do this. Šitas ar citu būs arī pirmā reize dzīvē krīvēni, kad es esmu izpīst širik daudz šots. Tas ir kind of historic. Es esmu savas dzīves laikā viens laikas laikā izvērs divus šotus, un tad jau es biju pilnīgā pimpī, kad man bija vienalga. So šits... Ok, so, kroči, tikko bija 9. maijs, kur pie uzvaras pieminekļa tāpat visu laiku pulcējās cilvēki, un Twitterī visi raudāja un pārmeta policijai kaut kādu viņu bezdarbību 9. maija laikā. Kā tu personīgi jūties par 9. maija svētkiem pie pieminiekļa? Man tāds ir, ka es visiem jautājumiem varu atbildēt, mani pohuji. I mind my own business dzīvē. Tas tā pa lielā. Tā es esmu piekopis un tā es dzīvoju, ķipi savu dzīvi. I mind my own business. Ja tas man neskar, mani pohuji. Mani pie dirds, ko jūs svinat tajā 9. maijā. Jūs bet aiziet pie tā pieminiekļa, nolikt savus puķītes, pasvinēt kaut ko. I don't care. Viss. Chill. Bet šogad tā nebija, bet citos gados. Kas notiek pēc 9. maija? Tramvajos, uz ielām, visur apkārt, tajā pārtīs. Reģionā. Tas pat nav pārtīs, vai cik. Tas ir hujāts, straight up hujāts. Tad kāds tev liek justies personu? Tad, kad cilvēki aiziet, izrāda cieņu or something vai pateicību, whatever, tam, ko viņi tur aiznaž. Es pat nevaru izskaidrošu kļuvēm. Es tikai tādā sēdās, bet tā kā neiedziļinos. Tas mani neskar. Tāpēc tas ir interesanti tev paprasīt tavu viedokli, jo neviens tev, man liekas, neko tādu no jautājas. Un tāpēc tas ir interesanti, ka tu esi nostāvis šajā te pozīcijā, ka tev paprasi kaut ko tādu. Viņiem tātad, ja viņi iet uz to pieminekli un liek savus puķītes, viņiem tas ir svarīgi, right? Easy, dara to. Un vienkārši, man ir svarīgi. Domā par tiem latviešiem, kas burkšķi un pārmet policijā viņu bezdarbību? Pamatot vai kā? Tas ko es domāju. Pa visu taču buršķi. Cik tu esi redzējis pozitīvu artikulus pēdējos 60 dienu laikā internetā? Nepārāk daudz. Es pat nelasu neko internetā izņemot rap news. Vat, Playboy kārtiem jālaiž albums. Tas ir vienīgās ziņas, ko es lasu. Vispārējais gan no latviešu arī gribētu izteikt mazu antu shoutout Latvijas portāliem visiem par to, ka jūs lekojat un rakstat tikai sūdu par Covidu. Noteikti tik daudz, kas apkārt. Viss kaut kas noteikti. A visu, ko foksēs, Covid. Nu, es rīlu par cilvēkiem, bre, nu, nahuj tev tos klikšķis. Man arī klikšķi, es nedirš sev vai citiem, man arī klikšķi, varbūt pat vairāk nekā viņiem, tik vienkārši. Pohuj, galvenais cilvēki mīļie, mind your own business un nelien citu sūdos, un tad tev vispār dzīve kļūst tā kā, vai ja tev dzīve esi 50, right? Un tu turpini mainot tikai savu sūdu, tavu dzīvi ir 10, tu ar visu menedžot, visu darīt. Latviešu lielākā problēma ir tas, ka viņi nevar handlot savu sūdu, bet sāk handlot visu sūdu. Tipa, I'll take care of all y'all, tipa, visu atrisināšu. Kam tu dirs? Es biedzer. Necīt, man tev vēl kāds jautājums. Zin kā, šis ir arī vēl viens klasisks Warriors Ja moments. Prūsaka, ko tu domā par... Prūsē, zin kā, mums toreiz epizodē ar Ansi, arī ar Ansi, ko Ansis domā par to? Prūsē, ko tu domā par to, ka valsts Air Baltic izmaksās 250 miljonus, lai viņus glābtu, bet tad, kad vēl salīdzinoši nesen vajadzēja palielināt mediķu algas, pat tikai 60 miljoniem, nebija naudīgs. Bet tagad ir 250 miljoni, lai glābtu Air Baltic.
Y'all tell me, kā tu strādā. I don't get it. Es saku, es nesakoju šitām visām politiskajām lietām. Es tam nesakoju, jo pirmkārt man tas neinteresē, un otrkārt, jo tu vairāk par to centies, un tad, kad es esmu centies aizdomāties par to, kā tas strādā, kad meģiķiem, kas mūs visu glābi šobrīd, nav. Kad es sūdu avio kompānijai, kuriem lidoti nērti, Air Baltic. Un viņi par katru miligramu tev piepušās. Ot, redz, viņiem ir. Ot, izstāsts, kā tas strādā. Un es vienkārši, kā es tikko teicu, es neceņšos noslogot savu galvu ar to huņu visu. Jo tu, beigās tādā putrā nonies, tev liekas, ka tu pat valstī nedzīvo. Ka tev liekas, ka te prosti ir, ot, mums ir... Mafija. Mums ir, ot, jā, mafioziki, kas klausās no citiem mafioziķiem. Ot, mēs mafioziki te daram šitā. Es viņus ar tā jādara. Davai, mēs ar tā, nu jā, tur tas viss ir čot, ka tu te ar tā būs. Huizin. Man čisti tā, ka es pa politiku esmu pilnīgs dunduks. Un tā, es uzskatu, ka tas arī viss politikas sūts un tīrķi. Tur ir interešu kāri, bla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 bl
Un pēdējais jautājums pie šī šota. Ko domā par Viņķeles DJ setu, kas nesen notika, kur viņa parādīja fakučus? Viņķel, šodien es gribēju actually izdarīt ļoti. I fakuču, Viņķel. Tu esi diezgan cool cilvēks. Bet tu nevari tā darīt. Es tā varu darīt. Jo es sev pēdējos 3 gadus bildoju par to čuvoku, kas tā var izdarīt. Širā. Tu tā nevar izdarīt. Un tur beidzās bazars, manuprāt. Viss. Ja es būtu veselības ministrs, man nebūtu feistēt un es tā nedarītu. Ja tu vari šitā parādīt, kaut vai grūvojot, uzmest fakuču, tas ir nepareizi, manuprāt. Jo es esmu dabūjis sūdu par to, ka es kā reperis, tipa, nu, tu zini, ka visi zini, ka ko reper dar. Jo bitch sakim, dik, jē, un es dabūnu par to sūdu, un tad Viņķela gan slide with that shit. Un pa lielam šis slid with that shit. Viņa nedabūja tik daudz sūdu, man liekas, kā vajadzētu dabūt. Jo DJ sets overall, es klausījos. Dope sets. Labi mūzika. Pat var uzlikt mūziku, jā. Dzeltenās kurpes vai kas tur bija opening songs. Bet pa faktu cīšiem tas bija nepareizi. Es uzskatu, tas bija okay. Nepareizi. Un es vienkārši gribētu pateikt visiem heiteriem susantie. Jo viņi jau var server. Tik vienkārši. Ok, vecīt, ejam tālāk, kā tu jūties? Mēs esam tuvu finišam uz 4 šoku pauzes. Es neesmu tādā pimpī, kā es domāju, bet I'm getting there. Pagaidi, kad piecelsies. Yeah? Būs interesanti. Visinteresantāk ir tad, kad mēs aizjam uzpīpēt un nākam atpakaļ pūst alku metrā. Tad real shit happens. Ir tāda pauzīta bišķi. Jā, bija pauzīta. Davai, no, vecīt. Vēl pirms mēs šito maucam. Nē, es vienkārši dzeram. Nē, pagaidi, es tev sākumā iepičošu, kas cik mani jāiepičo. Mūsu sestais dzēriens ir grapa. Rezerva privāta Barisijata, 43 grādi no Itālijas. Destilētāju meistra aizraušanās un kompetences rezultāts, kur vīnogādes pārveidoja šķidrumā ar izcilu organoleptisko profilu. Sekojošā ilgstošā koksnes novecošanās piešķirtēja raksturīgo dzintara krāsu un bagātina buķeti, izveidojot valdzinošu un intriģējošu grāpu. Rīvēns to apsošu tiek pēdējā reize, kad es daru Bruno savā dzīvē. Tā kā, bet zin kā, es vecīgi jūtos pagodinās, ka tu dari man. Jā, es tas ir tīrs, es jūtos kad I fuck with you, dži. You fuck with me, and I fucking respect that. Paldies, vecīgi. Bet man tev ir tagad tie īstie jautājumi, vai tu tici konspirācijas teorijām? Jā, fuck you, vecīgi. Mēs okay. Redzētu, tagad mēs taisam 3 stundu podcastu, jā? 3 stundu so, klausies. Ko tu domā par antivakcinētājiem, ka viss Covid ir paredzēts tikai, lai Bills Gates mūsu visu sačipotu? Ko tu domā par šo teoriju? Ticu, neticu. Jo, komentē, lūdzu. Bills Gates ir tāds čoks, kurš ir tā kā Ellen DeGeneres, vecīt. Ja tev, jūs redzat viņus, un jums liekas, wow, they're amazing. Bet Bills Gates paļubama one fucked up dude deep inside. Es tā kā, visi tie... Tie ir tas 0,1% type cilvēks, right? Tie visi, ko mēs redzam ziņās un šeit. Viņi visi ir ar savām problēmām. Un es vispār nebrīnītos, ja Billam Gatesam ir interese nočipot visus. Jo viņš jau plēlam visu nočipojas Microsoft datoriem. Microsoft XP. Nē, bet Microsoft datori taču arī visiem ir, piemēram, viņa datori, right? So visi no uzticās Apple tam, ko vēl. Viņš dara. Kāpēc tev, piemēram, ja nebūtu Covid un tev pateikt, mēs tev varam iepist dalnā čipu un tev nevajag vairāk maku? Dzīvē nesāk. Tas būtu diezgan cool. Vai ne? So, tad, kad tu, yeah, tas to jau dara. Taču, kur Igaunijā, es negribu sagrīt, Igaunijā arī Tele2 darbinieks čipo, lai viņi tiek tajos, kur ir
Tas veikals tev divi, nu, tipa pop-up type veicīts, lai viņi tiek tur backroomā, un viņiem nav keycard ap kaklu, kas iztās kind of stupid. Es pieņemu, es nezinu, visu laiku cilvēkiem bijis viss safe ar keycardiem kaklā. Un tagad viņi iet, tiek iekšā. Cool, bet mēs kā cilvēki vēl nesaprotam to true potential, ko viņi var izmantot ar to, ka tev tas sūts ir zem ādas. Un viņi var nolasīt, kas parādās tavā ķermenī. Visu viņi var izdarīt. Viņi tevi var izslēgt kā cilvēku, brēģi, ar vienu pogu, es tā domāju. Nu tagad nē, obviously, jo tas nav ķipa in effect, bet es sekoju līdz conspiracy theories, es esmu redzējis kaut 2004. Gada vidi, kur šito pičo, šito idea, kad visu cilvēks vajag čipot. Un tas ir low-key pret tādiem conspiracy theory džekiem, jo pirmais viens čuvaks sāk celt jautājumus lielos, right? Kaut kam nepatīk. Un viņiem nav tāds, ka jau mums viņš jāmeklē un tur jādara kaut kādas lietas, bet mēs šeit uzspiežam vienu pogu un viss. Tālāk jūs paši domājat. Mūsu septītais dzēriens ir degvīns. Cēsvains mēneštiņš, 44 grādi. Tas ir degvīns, kas radīts no rudzu maizes. Rudzu maizes atvainojos. Divkārši destilēts, divkārši filtrēts. Ražos Cēsvainai. Atbalstām vietējos mūsējos. Man šņābas atkal, bet šis tā, ka šī just... Klausies, prusaka. Pirms pāris dienām, 12. Mājā, bija atvadīšanās no mūzikas producenta Matīs Runtuļa, jeb Mr. Meister. Jā. Es vakardien lasīju netā, ka privātā dzīve bija no Matīs vecākiem tā kā izvilkuši, ka tas bija daļai saistīts ar ķipa narkotika atkarību un bla bla bla. Un tas, ko es tev gribēju prasīt, kā tu jūties par kaut kādām psihodēliskām un stimulējošām narkotikām? Pirmkārt, R.I.P. Misters, es viņu nepazinu personīgi, tiešām, bet man draugi. Lai dusmierā, lai dusmierā. Steps pirmkārt pazinu labi viņu. Es ar viņu biju vienreiz iebuhājis senos laikos, ļoti senos. Bet ļoti žēl un ļoti traģiski tā notika. Traģiski, tas ir bija traģiski. Jo man daudz čomu pazina viņu tiešām kā draugu. Un no sākuma it didn't hit me, tip, man, es saku, ka es viņu personīgi nesatiku, so tad, kad iznāca tās ziņas, man, protams, bija tāds wow. Nu, katru reizi, ka mūsu mazajā burbulītī kaut kas tāds notiek, tev būs tas wow. Un tas ir mainstream news. Jā, mainstream news, tieši tā. Ar narkotikām, nu, tagad ir tā, ka es esmu galīgi mierīgs. Es esmu izgājis visam tam fēzam cauri, kur man gribās to visu. Es nezinu, ar ko viņš cīnījās, protams, jo... Kādu viņam bija dēmoni? Es pirmkārt nedžidžoju nevienu, kas kaut ko lieto, jo es pats esmu bijis in their shoes, un es zinu, kā tas ir. Un ja arī tu nevari izcīnīties līdz galam, es arī to saprotu, jo man arī ir bijuši brīži dzīvē, ka tev liekas, ka nu, pizdā ir. Vai tu esi bijis tuvu nāvē kādreiz? Jā. Pastāst lūdzu par to, vai tu var to pakomentēt? Tā bija Nīderlanda. Tuvākais, kad, nu, ne no kaut kādiem tur accidental type, nu jā, ka tu zini, tur Tallinas kvartālā. Vai tu esi bijis tūlu nāvēj no pārpusēšanas? Nē, es esmu bijis tūlu nāvēj no tā, kad es pats saprotu, ka es negribu būt dzīvs. Un tas bija pirms Prusaks, bija tas bija Nīderlanda. Pirms bija Rihards vienkārši. Tas bija mans pirmais acid trips, kad man ļoti gribējās pamēģināt acid, bet es ļoti ilgu laiku nevarēju viņu skābi, jā, tie, kas nezinu, LSD. Un man ļoti gribējās pamēģināt, es ilgu laiku Nīderlandē viņu nevarēju dabūt, jo tur ir trifeles, sēnes, ganžu, protams, visu, ko vajag, bet to nevarēju. Un vienu dienu tas vienkārši pie manis atnāca milzīgs daudzums krīvēni, milz un liels daudzums ar to sūdu. Un mums nebija ne mazākās jausmas, cik ir viena doza, kas ir kas. Savu es vienkārši čomiem Lidlā tajā laikā. Es biju Lidlā, pirku banānu, zvanu, jau, bet jau man ienāca, bļaļ, Markas, 4A4 laps vai 3A4 laps ar Markām. Viņas bija 300 sotiki, katrs tēps bija 3 sieti. Mēs nezinājām. Mēs pie manas dzīvītī mazajā komunaļņikā, kuriem visu dienu, un tad pienājums brīdis, ka mums jātās Markas. Un pirmā stunda bija tā kā probably still to this day my most amazing experience vispār dzīvē kāds ir bijis. Tad, kad nu, tipa tā marka kicked in, es redzēju, kā no tumbām nāk muzons ārā, kā tipa tā muzons daudz molekulas un kā viņas tipa kustās man ausīs iekšā. Mēs pat nevar izskaidrot, tu zini aptuveni. Es zinu, tic man, es pat nevaru izskaidrot, un tad nākamās 11 stundas prostu lūps. Man bija acid lūpi. Vai tu esi bijis kādreiz OD vai tuvu OD? Grūti teikt. Tādas lietas pat nevar īsti atcerēties, ja godīgi, ja tu esi, nu, tu
kaut kam tādam. Man ir noteikti bijuši brīži, kad no kaut kādiem sūdiem nezināmiem, kad tu paņem no cilvēkiem vat, arī kaut kādā tusiņā prosta, kad nu, you don't know what it is, un tev varbūt vienkārši būt... Fentanils? Yeah, exactly. So, tev varbūt vienkārši ir insane trips, vai arī tu actually dying. Nezinu. Lime I don't fucking know. Yeah. Tāpēc man tev nākamais jautājums. Kids don't do fucking drugs. Exactly. Drugs are lame. Smoke weed. Kuras narkotikas tu nekādā gadījumā neiesaki lietot? Tā kā, kas ir trīs lietas, no kurām tu pilnīgi... No tā, ko es pats es lietojis? Jā, un tu pasaki, lai dieva dēļ turaties no tā sūda tālāk. Okay. Tu vari pateikt es trīs lietas, no kā turēties tālāk. Es esmu lietojis legit krivenči. Es esmu lietojis visu, kas nav šļircis. Heroīnu tu esi pīpējis? Nē. Neesmu pīpējis. Pasaki, no kā es vai turēties tālāk. Visai mūsu auditorijai, kas mūs skatās, pasaki trīs lietas, no kā turēties tālāk. Numur viens – cigaretes. O, oh, wow, es to negaidīju. Tas būtu... Tas man tagad ir tā, ka tu ir šitas godsend prikoliņš. Aikos. Kas man ir atbrīvojis no tā pretīgā sūda, kas ir no cīgām. Ja jūs esat neticīgie, bļeķ, smoke this shit, tev pazudīs ir kādas sainas, ka tu esi pīpētājs. Bet nu, tu stili pīpē. Ķip. Es ienīšu sevi par to, ka es sāku, bļeķ, 13-14 gados pīpēt savu tabaka. Ir, es uzskatu, ka tabaka ir narkotikas. Ķip. Tā ir, tabaka yeah. ir narkotika. Kas nākamā? No kā vajag turēties ketamīns. Ketamīns. Tas ir mans... ketamīns ir zirgu trankvilizators, kurš ir šķidrs, bet lai tu viņu varētu kā cilvēks normāli lietot, ka tev nav jāizmanto pretīgā šļircīts un šeit, tu viņu snif. Šņaut. So, mums Nīderlandē man bija plaks uz zirga trankvilizatoru pudelītēm. Un tad mājās tu mikrovilnu taisi vaļā, tu ielēji viņu uz tā stīkla. That's so stupid. Uz 30 minūtēm, uz 30 sekundēm tu viņu paturi, un tad ar kārtu tu kas viņu nost, un tad viņu pūt. Fuck that shit. To nevajag darīt. Nevajag darīt. Tas un ir tā kā... Un trešā lieta, ko nevajag darīt. Bet pa trešais, pat nevajag, spripas gan jau. Opiāt? Opiāt arī. Man nav ķipa bad experience ar opiātiem. Es esmu pīst perkasetus, es esmu pīst okšus, visā tāds būtu. Man nekad zaņus, zaņa nav īsta opiāta. Zaņi benzīši. Benzīši, jā. No tā man nav bijis bad experience. Man ķipa, es pats kā kad tad, kad man bija mans druggy phase, es biju downer čuvaks. Es vienmēr esmu bijis tas, kas ķipa, grib uztaisīt sevi pavot šito. Nevis būt, ķipa, es esmu aktīvs. Man patika līns, tieks, nezinu, kas ir līns, ķipa, klepu sirups, kodīns, klepu sirups. Man patika zaņi, man patika pērķi, man patika all that shit. So, es teiktu ripas, ja godīgi. Jo ar ripām ir tā, ka, piemēram, gudri cilvēki iemaucot ripas, you're gonna have a fucking blast, bet stulbi cilvēki no ripām, that shit gonna fuck you up, un tu paliksi pa pilnīgi down. So, ripas, labā ballītē, piemēram, tur, ja tu jūties baigi bravūrīgs un tā. safe, bet tā es teiktu ripas. Emģiks, nu, tāds sūds, kas tev, vai arī koks. Es neesmu vispār koka cilvēks, piemēram. Man ir tā, ka man šobrīd ir Monster sponsors, tā ka es izdaru divus Monsterīšus, es jūtos all canned up. Es jūtos, tā ka es būtu pie kaut kāds trīs džizeks ar koka izpis. So, man vienkārši tā, ka jā. Tātad tabaka, numur viens, keķiks, un tad es teiktu emģiks. Tas būtu emģiks, uzmanīgi. Ok, jā. Paldies, ka to patlījies. Vai tu esi gatavs iet tālāk? Nepišat vispār neko. Lūdzu. Jā, lūdzu, klausieties prusakā, ka man, ja tev fucking prusaks saka, bļet, nelietojiet narkotikas, tad tas ir fucking man vienkārši off-topic vēl, man bija šo karantīnas laikā viens really bad experience ar vienu sīko. Es nezinu, cik viņam bija gadu. I didn't know what the fuck he took. Bet man tagad es esmu naktsputnes karantīnas laikā, kad es sēžu līdz 6 rītā, jā. Nezinu, ko darīt savu dzīvi. Man viens sīkais sāku vados 2-3 naktī rakstīt, jau, prusk, man baigi slikti, un viņš man sūtīja vidžiks un pīzdiets kādā tirsā, viņš iztās uz 12-13, like a fucking kid. Un es viņam zvanīju, IG caur voice to sūtu, nu, caur video zvanu, es viņam zvanīšu, man necēl, viņš teica, jau, man bēl runāt, tad faktu es prusaks, kāpēc tu man zvani. Un viņš bija tā kā tripe, un es gribēju viņu tā kā straight up palīdzēt, ja viņš man neatbildēja divas dienas pēc divām dienām viņš man uzrakstīja legit šitādu penteri, bļe, pa to, jau, vecīt, man tur ir ģimene dēļ, covida brūk and shit, lai arī kas notiktu nahuja ar tevi šobrīd, don't do drugs, ja tu esi, bļe, nepilngadīgs. Tas ir, ja tu esi sīkais un tu pisi narens, I don't fuck with you.
Jo es pats mācos, tā kā, es nezinu par tevi, protams, bet es pīstu narenes, kad es arī nebiju pilngadīgs. Un tas ir, nu, šis tā kā ar tabaku, ar viss tas stupidest thingai, kur I've done. Jā, zin kā, tas, ko mēs varam šobrīd prosaki ieteikt, es arī esmu pīstas narenes, kad es neesmu bijis pilngadīgs, un ticiet man, jums tas nahuj nav vajadzīgs. Tad, kad jūs nedaudz paaugsieties, ticiet, es zinu, ka tas skan jobam no hipokrātis, jūs paaugsieties, yeah. jūs paaugsiet nobriedušāk, un jūs spēsiet adekvātāk pieņemt lēmumus, yeah. un jūs varēsiet pamēģināt, ko viņi jūs grib pamēģināt, bet kamēr jūs esat tiešām 15 gadnieki, 16 gadnieki, lūdzu to nedariet, jo tas var atstāt ļoti tā kā, sliktas pēdas jūsu psihē. Un arī ne tikai jūsu psihē, bet tas, kad arī tās visas lietas, tad, kad tu esi pilngadīgs, a.k.a. vairāk nobriedz dzīvē un vairāk saprats, tas suits works different. Jā, jo es jā, atceros, kad es pīstu sēnes 16 gados, un es atceros, kad es maucu sēnes 22 gados. Čip. Tur ir diena un nakts difference exactly, type shit. Exactly. Zin jo... kā, esmu ēdz rīpas 16 gados un 26 gados. Un ticēt man, jūs gribat, to jūs gribat to darīt, kad jums 26. Jūs to negribat darīt 16, es jums to apsolu. Jūs gribat to darīt 26. Ticiet man. Dau šautots horenam, legalize, bļaļ. Legalize. Pēcīt, vai tu esi gatavs iet tālāk? Divi šot palikus. Bēčik, astotais dzēriens ir degvīns. Ivan Mulberry 50 grādi, 50 grādi no Armēnijas. Degvīns ir izgatavots pēc sens armēņu recepts no baltā zīdaka ogām un izmantojot trīs pakāpju destilāciju. Tas ir armēņu degvīns. Armēņi līdz šim ir bijuši zināmi ar konjaku un brendiju, bet tā kā mēs šeit esam šovā iepriekš dzēruši armēņu degvīnu Barī Luīs. Pirms. Tā kā, real shit, es nevaru Bruno dzert. Es saku, man šņābas liekas kā, es sūlu, un es iepriešu Bruno, es jūtos tā kā, 12-gadīga meitene. Mēs esam pilnīgi mainīgi tām lomām vecīt. Es varu mums pisi tā kā sūlu, bļaļ, bet tikko kā man ir balta. Es bet par ko tu dzēri, kad tu biji jaunāks? LB. Neiet LB? Balto LB. Un viņš, it fucked me up for life. Principā, es dzēru balto LB, es dzēru sarkno LB, and it fucked me up for life. Nu, ot, man ir tas pats tikai ar Hekču un ar Jamesonu. Ā, nu, ar to man viss bija Hekču un Jamesons fucked up brūnē for me. Jā, bet tagad turpnot interviju. Vai tu redzi sevi kā ģimenes cilvēku? Jā. Jā? Jā, bet pastāst. Ne tagad galīgi. Tu esi ģimenes cilvēks, pastāst. Es negribētu būt, tipā, es negribētu, lai, ja man būtu bērns, es negribētu, lai mans bērns uzaug tā kā es, tipu, uzaug. Pagaidu, līdz tam mēs tiksim, bet vēl tu redzi sev kā ģimenes cilvēku. Man tev ir īpaši jautājums. Kas tad tur beigās? Man tev ir ļoti īpaši jautājums specifiski. Es tevi noteikti redzu kā ģimenes cilvēku, bet ne tuvākajos varbūt 10-15 gadu, tipu, laikā. Jo šobrīd, ja kāds sevi redz tagad, covidnieka laikā, kā ģimenes cilvēku, Bļeļ, es nekad nebeigtu nevienā vecenē, kamēr notiek šitāda huiņa. Kāpēc, lai tu gribētu, lai tavs bērns uzaug brīdī, kur ķipa nav pat īsti dzīves? Tu esi single vai aizņemšu šobrīd? Es šobrīd esmu in a weird place, but taken. It's complicated. It's complicated, but es esmu taken. Ok. Un, what, arī off topic. Es saprotu, ka ir covidnieks un meitenēm jāmeiko manīs. Bet es neesmu ieinteresēts jūsu snapchatos. Jo tas ir ļoti dūt, tas ir būmenēs biznes tagad. Tu, bļa, pat iedomāties, krīvē nevar bijis ģēt. Es neesmu nezinu. Viena čīksa, vat man personīgi ir atsūtījuši kādas piecas, ka viņām ir snapchats. Tipa, ar tādu oferu, kad ir vat, rindiņā salikt jau, vat, pa 25, tu var dabūt to. Jā, bet man ar čomam, kur roču vienu kaut kā čīksa, ko es pat nepazīstu, pateicu. Jo, nomet man uz Svetbanku trīnīti, tu dabūsi to, kas tevi sagaida. So, čiksas, kas haslo nūdus pa trīnīti. Tipa, kas tāds... Viņa ir actually... Nē, du trīnīts. Bro, nu, to pat cīgas, to pat hīti nesanāk. To pat nesanāk hīti trīnīti. Holy shit. Un, karoči, jā, tas ir būmenēs biznes. Es esmu actually pārsteidz, ka tu nezini. Jo man tā kā es katru dienu vecīt meitenes. Viņas visi pilngadīgas jāsaka. Tu sāki tās... Snapchats. Snapchats. Vot tas ir Snapchats, un vot Snapchatā man ir... Es pats runāju Snapchatā ar diviem cilvēkiem, kas man ir tuvi draugi,
kuriem prosti ir, zini, pa overtime izveidojies tas prikols, ka tev, nu, ka tu runā tur, nevis tur. Bet snapā viss, ko es saņemu, ir vai nu 12 gadnieku, kurš saka, lai es braucu uz Talsiem aizkrauklī Ventspili Liepāju, vai arī vecens, kurš grib, lai es pa 3 eiro pērk viņu snūdu. That's about it. Tas ir snapčis these days. Jau, vecīt, jautājums. Tu labāk gribētu puiku vai meiteni? Puiku. Puika, jā, kāpēc? Okay. Tāpēc, kad vecēna audzināt daudz grūtāk. Meitenes, jūs mīlu visu meitenes, milzīgs respekts. Bet man liekas, ot, kā tagad? Ot, actually, pa bazaru runājot, redzēji, kas Adam 22 noteikti dzīvē? Nē. Adam 22, druska. Viņam būs, Lenada Plug ir pregnant. Jā, un kā tev liekas, kas ņem tur ir puncija Lenada Plug? Meiče? Man bija tas pats reakšot. Godi, kad Adam, tu iemēs, ka tev ir iemēs, tu krīvēni, ka tu audzini meitu. What the fuck do you tell her? Ka tu esi Džeks? It would be hard. Tu esi, ja tu esi Džeks? Tas būtu grūti. Es kā Džeks? Es tev nemalošu, tas būtu grūti. Tas būtu insane. Jo kā Džeks, es varu audzināt Džeku, bet es pat nezinu pa meiteņu bazaru. Ķipa, es taču to nevaru palīdzēt. I don't know shit, bet tur fucking mātei vajadzētu uzņemties bišķiņ gaidens. Jā, protams. A kas notiek, ja ir māte visu dirsā? Un tu esi viens, kas audzina to meitu? Tu jau nekad nevari zināt, kas notiek dzīvē. Labs, šis labs. Man tev par to ir arī puika, cits jautājums. No cap Prusaks, bļaģi. Ja man piedzimis dēls kādreiz, tad viņš repos, un viņš sauks Lil Prusaks. Un es jums to apsolu. Kroč, veču, visi parasti prasa, tipā par ko tu gribētu, lai tavs bērns izauga, ko viņš dara. Bet es tev gribu paprasīt to, ko tu nekādā gadījumā negribētu, lai tavs fucking bērns dara, par ko tu būtu ļoti vīlies. Man nav tādas konkrētas lietas, par, tipa, nu, ko pateikt. Ar ko amats. Man nelepotos? Nu, tu domā, ķipa, amats. Es gribētu, lai tu pasaki, zin kā, parasti viss vecāki saka to, ķipa, o, es gribētu, lai viņš dara to un to, viņš būs basketbols, tur, bļaļ, aktieris, mūzītis, pohuja, vai tev ir. Es bet... Ko tu negribi, lai viņš dara? Es Kas negribu, lietas... lai mans bērns ir nelaimīgs. That's it. Viņš var darīt, tipa, ko, ko viņš gribētu. Mans bērns varētu darīt literally whatever the fuck he wants, as long as viņš ir priecīgs. Jo man, nu, tas ir no, arī no manas personal pieredzes, ka man ir bijuši brīži, kur es biju the happiest human, ka man liekas šis, ka pizdēts, nu, es esmu tagā, es esmu the 0-1% tīpa dzīvē. Un ir brīži, kad es jūtos kā sūts. Un galvenais, es negribētu, lai mans sīkais jūtās nelaimīgs vai nepārliecināts par to, ko viņš dara, vai par to, ko viņš izjūt. Jo es zinu, kā tas ir, kad tev liekas, ka tas, ko tu domā, ir pilnīgs, tīpa, izrauts sūts, zini. Ka tev liekas, ka tu domā kaut pilnīgi neiedzīgi, neloģiski, nu, ķipa, sūdu, kas nav iespējams, bet tev nekad nevajag domāt in the first place, ka tas nav iespējams, vai tas ir kaut kas stūbi, ķipa. Es tikai gribu, lai mans bērns full sand, bro. It's a full sand. Viņš piedzimst, es ņem pie brēģi, pie čiks vagīnas stūli. Es nolieku pogu full sand, viņš izkāp no maksas, ir bam, full sand. Tas ir tas, ko es gribu. Un es gribētu, lai arī man sīkais noteikti nedod sūdu par to, ko es viņam saku, jo ja sīkais ir situācijā, kur viņam arī no pieredzes, man čomam vienam ir sīkais, nek učukam. Tas nav učuk par tevi, tas ir par vecāku. Tas nav pat īņš. Man ir čoms, kam ir 40, viņam ir bērns, kurš ir mana vecuma, manos gados viņam ir, viņš basically... That's serious. Viņam 15 gados bija bērns ar savu drošku, 15. Un viņš ir mans fans. Un es mācu viņu vecāku šobrīd pēdējo gadu mācu, par to, kad, ko, ķipa, ko viņi, kā viņi, kādu huņu ķipa skalo smadzenēs iekšā viņiem. Tā kā galvenais, lai brēģi, jūs sīkē ir laimīgi. Nothing else really matters, manuprāt. Ja tu neesi laimīgs, tad ko tu nahuji tu vispār var izdarīt savu dzīvi, tu nejūties, ķipa, good about yourself. So, ja tu jūties good about yourself, viss aies. Tik vienkārši. Nu, tad, vecīt, uz šādas nocmēs arī pietuvījumies mūsu pēdējiem dzērienam. Un man ļoti bail. Jo, Krīvān, pirmā esi... reize dzīve. Vecīt, pirmā tu reize teici, ka nedzer šots, bet tu esi visu fucking metriņu izdzēris, bļēģi. Pacel to kamerai priekšā. Mēs varam iefilmēt to, ka Prusaks ir izdzēris visu, blē. Izņemot apsinu. Jebal. Kas arī, Krivenčī, ir legendary. Legendary. Es nekad dzīvē neesmu dzēris absinti. Tagad tu būsi. Mūsu pēdējais dzēriens ir absints vecīt. Hills absints 70 grādi no Čehijas. Šis ir senākais Čehijā ražotais absints, kura garša ir palikusi nemainīgi jau 100 gadus. Un tā ir pilnīgi visa man pieejamā informācija. Es varēšu šķiet, kāds ir. Pirms es ielieku savu ikus, jautājums, vai tas ir tas pats?
pats, ko viņi dzēra Eurotrip filmu. Nē, tas kaut kas cits, tas kaut kas cits. Okay. Jo man absins personīgi asociējās tikai ar vienu lietu, kas ir Eurotrip. Ir bija tas mazā, tā mazā rasnā feja, kas... Hey, tu kā dīvi! The fuck is that, bļaļ? Viņš garšo tik garšīgi, un tad pusi sekundi vēlāk viņš tev iznīcina. Oh, good? Pabahalab. Jo! Prosaks nav pieredze pie šautiem. Esmu rūdīts. Esmu tā kā rūdīts alkāns. Tu esi tā kā Chris Evans, bro. Aplēc. Tu esi mūsu Chris Evans. Aplēc. And we love you for it. Un, tie, un vēl viens, pirms pēc absinta realizācija, tā apskaidrība. Visi tie cilvēki saka, kad Krivenčs to nopelnīs, sūkāja pimpi. Kas tādā jau, I see you, motherfuckers. Atnāk, jūs te izdarat nakuļ 9-10 šotus. Krivenčs katru nedēļu dzēr 10 šotus. Tā kā mums ir heiteri, Jā, bet ar heiteriem ir jācīnās, Krivenčs. Ar heiteriem ir big jācīnās. Jau, Prūsek, man tev ir nopietns jautājums. Kā tev liekas, kas notiek, kad reper nomirst? Tu jautā, kas notiek vienkārši. Atskaito to, ka notiek pēc nāves albums, vismaz viens. Kas citādāk notiek ar to, kad reper nomirst? Nu, man personīgi Krivenčs nebūtu pēc nāves albums. Bet pēc man tev ir jautājums. Albums, es zinu, jā, bet es tev skaidroju, tas ir tāds man nebūtu, tev būtu pēcnāves albums. Varbūt, jā. Varbūt, man nebūtu čista. So, es nevaru teikt, bet es neatbalstu pēcnāves albumus in general. Jo ir divi mani mīļākie reperi, probably tipa all time top 5 čoki. Man viņi abi ir tattooed on my arm, Juice WRLD un Peeps. Un abi viņu post. Death albums sūkā pīnts. Sorry, Jackie, jūs tur esat debesīs, jūs mīlē, respekt, jā, blē, jūs mums pietrūkstat. Bet tad, kad mākslinieks nav dzīves un nevar pats hands-on strādāt ar to materiālu, tas šī reinteresēm. Un tu vari man teikt, ko tu nahuja gribi. Nekas neskan tā, kā skanētu, ja tas cilvēks dēļ, kura būtu tas muzons in the first place, it wouldn't be the same. Man tev ir jautājums, vai tu labāk gribētu, lai tevi aprok tādu, kāds tu esi, vai kremē? Kremē. Sadezinu, kremē. Jā. Yeah. Vai tev ir man žreiz nākamais jautājums. Vai, sorry, esmu pīpsis. Es arī galīgā pīpi, jo. Ak, jā, redzat, respekt. Jo, zikas mums jāizdara? Jo. Beidzās taču tas te, mēs to varam darīt. Vecī, man tev ir jautājums. Tā, ka tevi kremē, tu gribi, lai tevi aklabā, vai varbūt, lai labāk tavs pelns izkais kaut kur? Dude, man ir tā, ka man bija jāklausās, kur viņš... Mamu, es zinu, ka tu skaties, to mīlu, lai arī ko es darītu savā dzīvē, es tā tev pat tev tā mīlu. Kur tu gribi, lai izkaisi tavs pelns? Es negribu, lai izkaisi manas pelns, vienkārši negribu, lai mani apglabā un lai man ir tas pats straglis. Un tad ko dari tavam pelnim? Es nezinu, bļa, dari, ko tu gribi. A, tu negribi būt orgānu donors? Nē, tu mani orgāni ir galīgi faktā. Mani arī, jā. Suka. Runājot par to kremēšanas apglabāšanas hoņu, man liekas, ka apglabāt cilvēks ir ļoti vecmodīgi. Jo, old school, ne? Jūs zināt paļubam, kas ir Gulbenes kapu svētki un tā. Un mana mamma, piemēram, nu, viņa brauc uz Gulbenes kapu svētkiem. Bet man, piemēram, negribētos, lai mani pēcnācēji brauc mani un ķipa, apkop manu kapu. Pohu, izber mani, es nezinu, Gaujā, Daugavā, blēģi, L.A., Tokijā. Izber Gaujā. Ja, nē, es saku, vienkārši, mani, tad, kad es nomirstu, es tad negribu... Izberam prosaku Gaujā. Es negribu, lai es palieku kā sloks kādam, tipa kā atbildība. Jā, jā, jā. Jo tiem cilvēkiem, piemēram, kam ir buried relatives, nu, tajā pašā Gulbenē, whatever, viņiem ir tas, tipa, in the back of their head, ka viņiem ir jāaizmauc turienu, un zin, tipa, you gotta take care of the fucking grave. Es negribu, lai tā ir. Es uzskatu personīgi, ja Krivenčs tagad un jūs, Džek, dzirdat. When I die, jūs iepišat mani burkā, prosta pohuji, māla, marmora, metāla, alumpedīrs, iegravēt vienkārši prusaks tajā sūdā, uzliekat label, te bļeģi sadedzināts prusaks, bet nevis kā dzīvnieks, bet kā prusaks, kā mākslinieks. Un viss.
Un jūs neuztraucaties. Lietas, kur man grib, vienā mājā, otrā dzīvoklī, bļaid, gaujā, man pohuj. Ok, un tieši tāds fucking fantastisks nots mēs arī veiksim, bļaid, Prusak, vecī, tu biji tik fucking real ar mums. Es gribu, kroču, pateikt pirmkārt to, ka tie pidari, kas flagoja Paļu bazaru par kaut ko, jā, saka fucking dik pirmkārt, jo... Bļa, we're just having fun. Like, mēs runājam īstu bazaru. Un mēs iedzeram. Pālī vai nepālī, progresējošā pālī, un mēs iedzeram. Ja tev ir problēmas ir to, ka mēs iedzeram, un pat tie pat nav heiteri. Tie pat nav heiteri. Tie nav heiteri. Es gribu ieplugot savu pirmkārt Instagram, jo tur es šobrīd līdz nenoteiktam... Atstāsim linku uz ekrānu? Yes, līdz nenoteiktam datumam es taisu giveaway sadarbībā ar pilnībā jebko. Tagad ir mērces. Šodien ceturtdiena rītā mērķis mēs... Splash. Mērķis splēš! Mērķis splēš, mēs izlozējam rītā mērces, tad mēs izlozējam vēl kaut ko, tad ir tetovējumi, tad ir ķip... Mēs esam giveaways. Un otrkārt, Covida iespaidā, es beidzot esmu sācis streamot Anta Shoutouts LMT par fucking mājas internetu, kas jau fucking trash, bet es streamoju twitch.tv it's Prusaks. Es spēlēju kodu, es spēlēju single player spēles, es runāju ar jums, un es daru sūdu, kā vienmēr, so tu jau zini. Tu jau zini, tiekamies nākamajās Paļu bazaros, aiziet, bau! Saka, es neredzu. Jo, vai maģi, jebal, divi, trīs, deviņi!